esiet sveicināti, mani mīļie skatītāji, jūs tik ļoti iemīļotā seriālā Impulss, otrās sezonas, otrajā sērijā. Šobrīd ārā ir mīnus 6 grādi un es došos uz dārzu, kurš palikšu telti. Šobrīd man soma pati par sevi ir pārsteidoši viegli 9 kilogrami. Es neņemu līdz kamuflāžu šodien, bet man ir divas lietas, ar kurām es iepazīstināšu vēlāk. No kurām viena lieta svera 1,5 kilogramu un otra lieta 870. Tās nāk klāt. Tā kā kopā soma ir 11,3 kilogramu, tik un tā viegli ar visām tām lietām. Šodien soli mīnus 7 naktī. Nu, cerams, ka tā būs. Nu, ko, jālēž, jālēc virsū ritenim un jāizbauda. Peace! Ārā visi aplēdojas riktīgs ledus, bet man ir šoreiz uz riepām šipi. Riktīgs seja salsta. Šitais būs, kad iebēju šonakt. Brauc pār sarkano. No 36 minūtes 40 sekundēs atbraucu. Ceļi bija riktīgi ledaini. Labi, ka man šipi ir. Pagājušais man šipi nebija. Šoreiz nājas. Aizmugurē divas līnijas ar šipiem. Priekšā ir četras. Neku te gar sāniņiem un pa vidu. Un šiem riepām ir ļoti daudz gadu. Riktīgi daudz gadu pagājuši ir 15, kaut kas apmēram. Tas ir krucis kaut kāds tur ziemeļnieku tautu. Labas kvalitāte, vajag labi turās, super. Man šeit ir problēmiņa ar šito. Man jau pagājušais bija šitā fiška. Viņš ir iesalis, nevar pagriezt. Pagājušais es arī nomudījos. Gan turpceļā, gan atpakaļceļā. Attaisīt vaļā. Bet nu šoreiz man līdzi ir šķiltavas un VD40. Vienīgais te mīnus viņš ir tāds, ka te ir tā plasmas arī, kur. Un viņa traucēs, vajag sasildīt to elementu iekšā, tur tā plasmas. Tā jau man vienalga pa to plasmas ir. Dievs, kā smird. Apdedzinājumi višķiņi. Nekas tā dedzināšana nesanāk. Es pagājušais te kaut ko daudzīju, ar vibrāciju, ar bomi uzsitu, lai atlec vaļā. Pamudīšos bišķiņu un tad jau tiekamies iekšā dārzā. Peace! Jāčakarējās man pārāk ilgi nebija, 5 minūtes pačakarējos, pēc tam es sapūtu ar VD40 tur visu. Es tikai esmu aizmirsis savu pieras lukturīti, šitais ir velo lukturīts. Tagad es atbraucu, man bija karsti, bet kamēr es te stāvēju, čakarējos ar tām slēdzenu, es sāku justi drebulīšus. Un ļoti labi, ka es paņēmu līdzi termotāru po otro kārtu, ko es tad uzvilkšu savu virsū zem jakas, jo šitā stāvot var pazaudēt daudz siltuma, dēļ tā, ka nu, mitrums vai kā sīšana notiek. Pēc tam augstam guļam mēs jālienis galīgi garām nosalšu. Tāpēc ir kad apstājās, ir tāda fiška ziemā, kamēr tu kusties, tas ir plānats tāds, nu, plānais termotērps un pāri tur kārtiņa svējuais, tur kā šādi jāka, gudrais audums kaut kāds elpojošais, bet kā apstājās, vajag saģērties silti, nu, es atjūtu man kājām, ka nie pirkstiņas ar visiem zero šūs zābakiem, no tā jāizmēru, cik temperatūra šeit rādīs, nu, bet es jūs iepazīstināšu, mani mīļie skatītāji, ar vienu no priekšmetiem, re, kur ir tripods. Tas viens no priekšmetiem, ko es ņemšu tagad līdzi, centīšos ņemt. Varbūt nevienmēr, bet tas ir ļoti profesionāli, ka viņš ir līdzi. Tagad es kāreiz taisīšu timelapsīti tieši ar viņu. Būs jauns leņķis, forši, tilīgi. Un viņš svar 1,5 kilogramu. Otra lietiņa, to es jūs iepazīstināšu vēlāk, kas ir jauns, kas ir vajadzīgs šādos apstākļos, jo pagājušajā reizē man bija maziņš ablomiņš. Par to vēlāk. Ja? Pagaidām bišķiņ, esam pacietīgi. Uz zemes visur ir, nu, apmēram šitik dziļa sniega kārta. Superīgi. Tiks jāuzvelk siltā kārtiņa. Savādāk dabūšu sportot, jo augsts guļam maisā es nelīdīšu iekšā. Tas būs dizāsters, recepts uz dizāsteru. Un man nekas tāds baigi līdzi nav paņemts drošībai. Tur nekāds laineris, nekas tam līdzīgs. Jāsalabo rāvējs ledējs, te saplīsts. Jo šitīgi sasvīdzi, ka brauc ar riteni. Šobrīd man pirksti salsti, man plānīja cimdiņa tagad. Es ar biezējiem nevaru darboties. Kājām pirksti nedaudz, bet kājām jau labāk paliek.
Rokām gan nepaliek labāk, rokām paliek arvien kodīgāk un kodīgāk. Ok, yeah, satumtulējos. Nu visi jāliek ir kāda pirtiņa. Jāliek ir ap... Sēdījums kā telts. Nu ko jāliek? Nu ko? Termotārps uzvilkts. Jāliek ir telts kopā. Peace! Pienācis laiks jūs iepazīstināt ar otru jaunumu. Pagājušo reizi es mēģināju iedzīt iekšā sasalušā zemē tos kociņus, un gala rezultātā es vienu salociju. Jeļi, tur vispār viņus sadzinu iekšā, citi iegāja, iekšā citi nevisai. Rekur, es internetā atradu šādu ideju, ka var izmantot skrūves, rekur ar 13-nieku atslēgu, un viņus vienkārši ieskrūvēt zemē. Protams, viņus svēr 780 grāmas laikam, vai 870, neatceros. Nu, kroči, gan 3 kilograms tikai šitais te. Nu, tā kā uz ziemu man jāņem ir šitie, un tie kociņi, kas ir iekšā, tad tos es izņemšu ārā no telts maisiņu, un ziemā viņus nelietošu. Pienācis laiks izmēģināt tulītās. Cik te reāli viņas krūvējās iekšā, tik daudz sniega te visur pāri. Tas ir, nu, tāds dziļums. Ja skrūvi pieliek, nekur. Gandrīz visas skrūves garumā. It kā ziemā var to ground sheetu nelietot šito apakšējo, bet es neredzu iemeslu, kāpēc, lai viņu nelietotu. Tyveku. Man patīk, lai viņš tur ir kondensātam palīdzēs un sargās telts grīdu labāk. Ko mēģināsim? Zeme ir sasalus riktīgi. Super. Telts gatava, bet nu ilgi nomudījos, jo viņi tā vienkārši ieskrūvēt pagrūti, viņam vajag sākumā paņemt ar bomi, iedauzīt iekšā. Man vajag bišķiņ citu atslēgu, tur būtu labāk tas ar tirkšķi, ar muciņu, ko uzmauc un tā Ja tā manajā atslēga, viņa vienkārši kā viņa uzmauc, viņa tā cauri izkrīt, vienkārši līdz zemē nokrīt. Nu tā viņa nav atdurs nekādas, bet grūti ar viņu bija strādāt, bet nu varēja. Tātad šodien kamuflāža nebūs. Visa super skrūvītē. Mietiņus šeit nedabūtu iekšā. Te bija dažas vietas, kur tā mīkstāk gāja iekšā. Bija vietas, kuras vienkārši iedauzīja iekšā, kas nav tik konstruktīvi svarīgi, lai ieskrūvētu. Bet nu skrūvējot stiprāk ir nekā iesit. Varbūt viņai vēl iesals tur pastāvēs vai kā, es nezinu. Rokas man ir reāli atsalušas. Es laikos augstos dzelžus turēju. Un kājām pirksti visi atsaluši. Man riktīgi jāizkustina pirms vispār kāp iekšā gulēt. Man ir riktīgi ar to jātiek galā. Savādāk man ir pilnīgi atsaluši pirksti. Man ir jāatcerās nākamo reizi, ir jāvelk uzreiz termozeķis jau iekšā. Man ir divas termozeķis. Vienas gulēšanai un otras tad attiecīgi valkāšanai. Minus 4 ar pūst. Tikko bija riktīgs cieniņš par izdzīvošanu. Man tik nenormāli nosaluši kājām pirksti bija. Man likās, ka ak Dievs, un tāds jau alarms jau apmēram jāzvan palīgā. Jo, nu, tāds, kad es tā kodi, kā man laikam nekad nav kodis. Bet es tikko palēkāju bišķiņ, nu cik nu bišķiņ, kāds 10-15 minūtes. Un kājām pirksti šitā visu laiku kustinē. Labi, ka baskāja apauka, viņas var tā kustināt. Un riktīgi vēl stiprāk sāka kniet. Man likās, ak nē, cerams, ka man ir līdzi tie cildītāji. Tie pēdi, jo viņi kaut kur pazuduši bija. Man liekas, ka viņi telti ir palikuši kabatiņā, iespējams, es mājās viņus neredzēju. Un man likās, ka blīns, ja es viņus atradīšu, viņus likšu iekšā, bet nu tagad fū, man atdzīvojās dzīvība pirkstos. Jē! Yeah. Vispār nopietna lieta ir šādos mīnusos. Ekstrēmi. Var jāapskatās, vai te ir iekšā. Nē, te nav. Kaut kur mājās ir palikuši, acīm redzot. Fiksām visi jāpumpē, fiksām ir jāpēc silts ēdiens. Nu jālien iekšā migā, jo tie ārā galīgi nav cool. Cik superīgi, ka ir tripods tagad. Var riktīgi visu nofilmēt. Čau! Esiet sveicināti, man mīļie skatītāji. Jūs tik ļoti iemīļotās seriālā Impuls. Fiksiņām jāpumpē augšā. Pēc reiz tas arī vēl ir
testiņš tam matracim pēc saviem parametriem it kā tur līdz mīnus 10, mīnus 12 grādiem. Dažādi informācija jāatrada, nu tad vidējais mīnus 11. Tātad viņš bez nekā, līdz mīnus 11, tur viņam vajadzētu būt ok. Bet tik un tā, tas nenozīmē, ka nav jāņem drošība līdzi. Drošība jāņem ziemā vienmēr līdzi. Vienkārši es neņemu nekā drošību, bet nu... Nākamajā sērijā es droši vien, ka ņemšu līdzi jau foliju un to putu matraci. Īsāk sakot, folijas plus putu matracis plus šitais matracis, viņam vajadzētu līdz tiem mīnus 20 turēt. Turklāt tos folijas var likt divus, var likt vienu apakšā, vienu pa virsu. Bet skaitās, ka ja kaut ko liek, tad jāliek ir virs matrača, lai ķermenis nesildītu to matrača gaisu, kas iekšā, tas ir efektīvāk. Bet nav ērti kaut kā tur uzlikt to rievaino putu pa virsu vai foliju pa virsu, kurš ir slidens. Nu, es arī piekrītu tam, ka labāk viņu likt ir apakšā, un ja galīgi augsts paliek, tad likt no augstpuses. Runājot par šito, viņš ir ok priekš tā vasaras matrača. Šitam viņš bišķiņ pa vāju ir, jo es viņu nevaru uzpumpēt līdz galam. Vajag laikam nopirkt, tad tomēr tas, kas paredzētu šim matracim, to pumpīti speciāli. Viņš ir tā kā spilvens, šis spilvens pumpis, viņam ir izmantot kā spilven arī. Ar to var uzkučāt vairāk. Iekšā tur var visādas baktērijas augt, tur mitrums veidojās, un tad, kad mitru elpu iepūš siltu, viņi vēl ātrāk sasalst, jo silts gaiss viņš iekšā tur ar mitrumu kopā sasalst. Tāpēc vajag šo augsto gaisu iekšā. Vai arī elektrisko pumpītes nopirkšu, viņš tāds super maziņš ir, tas man ļoti patīk, vienkārši pieliecāt. Viņš īstenībā ir viens modelītis, kurš ir baigi kūlīgais un patīk, viņš ir šitik maziņš, viņš reāli ķipa svēr tik daudz, ka šitāds maisiņš apmēram, tur plus mīnus nedaudz vairāk. Viņam vēl lampiņu iekšā, viņam var pakarināt teltī un tā kā lampiņu izmantot. Man liekas, ka varbūt to es gribētu vairāk. Man spilvens kā tāds nav vajadzīgs, es izmantoju jaku. Man parādās, ka palika silti. Ak, Dievs, man likās, ka man tāda trauksme sākās, man likās, ka es nosalšu vienkārši ārprāts. Nu, šitā kniebušu kājas man laikam nebija nekādi. Gan jau, ka bija kādreiz, kad esmu rūdījies kaut kā jūrā izlīdzis ārā, nu, nenormāli kniebu pirkstu. Tagad man karsti kājām. Viņas iekustināja, baskāja apavi super. Ja vienkārši stāvēšu tie dziļi sniegs šitāds tie apmēram, un tad visu laiku ir sniegā kājas. Un atcela pirkstu galu. Man rokām arī vairs nav augsts, ka tagad darbojās, man pilnīgi pat silti ir palika. Yes! Ir jācīnās par izdzīvošanu ziemā, ir sevi jāsasilda, kaut kā jānodarbina. Jo man ir bail, ka šitais pārsprāks, jo šitais ir tāds heavy duty matracis. A šitais domāts bija tādam maigam. Tas matracis, kas man vasarā paredzēs, to jūs redzēsiet, lai mīļie skatītāji. To mums jāpagaida līdz vasaras sezonai. Tas matracis arī tāds... Viņš 300 grāmas svar, man kaut kas tam līdzīgs vispār. Šitik maza paciņa vienkārši kaut wow! Viņi neesmu izmēģināt, protams. Bet nu redzēt, vai nu es nopirkšu spilvenu, vai nu to elektrisko pumpīti. Nu viss. Es nevaru uzpumpēt, bet matracis ir tāds, ka viņam tieši vēl viens tāds kārtīgs būtiens pēdējais pietrūks. Es negribu saplēst to maisiņu, nav ko mudīties. Viņš tāds, viņš vēl uz viņu gulēt var, bet ne šādos augstumos. Šādos augstumos vajag tomēr, lai ir maksimāli tā izolācijas, tas attālums. O! Nu, mat, ar to pumpinām iespējams viņu dabūt citu lietu uzreiz. Skatāties šeit, tas villīs celsies augšu. Stilīga, ne? Ko tik neizdomā? Kas tie ir pumpiem tādiem? Kaut kādi jocīgi pumpi! O, man silti palika, ka es te darbojos, yes! Man jau likās visu šausmas atcelšu tūlītās. Vēl kas ir labi, šeit dārzā man ir kur pakarināt to somu. Man nav jāliek sniegā. Te roltoniņš. Tas tūlīt būs jāpēd. Čuru pudele, protams. Siltas drēbes sausas. Cik labi, ka es paņēmu šito līdzi. Es vēl domāju, es neņemšu to hūdīnu kādu līdzi, kādu starpību, apmēram atbraukšu. Uztaisīšu telti, pāti pārģiepšos un būšu iekšā. Bet nē, šito vajag pat tagad vajadzēja reāli kūlīgi vienkārši superīgi. Runājot par to guļamaisu samīcīšanu iekšā somā, viņa ir ideāla priekš vasaras guļamaisam, priekš rudens. Ar šim ziemas guļamaisam tas īsti nestrādā. Viņu vispār knapi var tā iestūķēt tajā somā, un tu viņš aizņem gan arī
gandrīz visu somu. Es pagājušajā reiz braucu atpakaļ, neieliekot tajā maisiņā ar to metodu, kad samīca somā, man tā soma bija vēl pilnāka nekā šurpat braucot. Un es viņu nekādīgi nevarētu stūties pieda, viņš tā fū, atpakaļ ļoti spēcīgs piedrās. Viņš tāds, viņam siltinājums iekšā un viss tas viņš tāds ļoti stingri atspirīgs atpakaļ dod. Nu, es mēģināju mājās viņu sabāst, man neapmierināja un daudz ērtāk bija ielikt tomēr šajā somā iekšā viņu un tā lietot. No tā, es viņu tikai nedaudz tikai, nedaudz tā čiks šitā pievelku. Un šitādi liek somā iekšā ļoti ērti. Ja viņš vēl ir mīksts, viņš padodās tur, var kaut ko garām viņam aizlikt. Manā gadījumā es tur telti iespiežu iekšā. Jo, ja es viņu sakompresēšu, viņš uzreiz paliks cietāks un bišķi resnāks. Viņu tā jau nevar dabūt. Pa somas augšpus viņu vispār nevar dabūt iekšā. Tāpēc viņu liek te caur somas apukšu. Labi, ka te viņš knapi, neko izmērs. Un vēl tā bišķi jāpamoka viņš iekšā, neko. Guļamais ir jāizliek uzreiz ārā. Vispār skaitās guļamais pēc iespējas ātrāk vajag izlikt un izpufināt, lai viņš ir pufīgs. Ja tad viņš sildīs labāk. O, superīgais gulītis. Nevar sagaidīt, kad viņā ielīdīšu iekšā. Jāsapustina. Lainer man nekāda līdzi nav šodien. Jo es neuzskatu, ka vajag. Viņš tomēr ir līdz minus 15 grādiem šis guļamais. Komforts līdz minus 15. Visam vajadzētu būt čikiniekā. Nav pat ir daudz gaidīt. Šoreiz roltonā es iebēru vienkārši garšvielas un eļiņu. Man nav buljoniņš iekšā kubiciņš vispār tur. Man nebija mājās, neatradu. Kas būs pa ņēmu tulītās? Te būs rīta kafija. Šodien kārumi būs auzu pārslu cepumi ar vegānisko šokolādes bāru. Un jābūt to kaut kur riekstiņiem ar sēklām. Tas, ja naktī man vajadzēs uzņemt barības vielas, lai sildītos un sagatavojies. Aš, tas ir superīgs. AliExpress, kaut kā 2 eiro maksāja kapeikā. Super lietiņa, vienkārši gribi melns, gribi zaļš rūķu. Superīgs. Vot es viņu izmantošu. Pasēdēšu te ārā, pabaudīšu roltoniņu. Labi, ka paņēmu savu super karotītu titānu līdzi. To dabūtu ēst ar nazi, kāds bija vienā sērijā, vai ne? Atceraties. Tā. Super. Tak, nāzis par rokai. Pulkstens ir 12 un 18. Jāpastāst ir grādi. Minus 4,5 grādi. Bet man liekas, ka ir siltāk paldies. Vienkārši darbošanās, reku pierādījums ir, ka vajag darboties, ja kustībai būtu. Ja nav kustības, tad var nosalt. Ir jāņem līdzi tie roku kāju sildītāji. Kaut kas tāds noteikti var vismaz hops iemest iekšā savo zābakos sildītājus. Es gribētu tādu termometru, kuru... Viņš ir uz Bluetooth, viņš ir telefonu, sakonektējās un tāpēc tam no rīta vienkārši pamosties un tu redzi reāli cikos, cik bija grādi. Visu skalu redzi, kā temperatūra kricusies, kāpusi, visur zini. Jo šitais te, kad man te stāv ārā, tas termometrs ir cevišķi tagad ziemājies un riktīgi ieritinājies. Es negribu to roku vilkt ārā, viņi tur taisīt telti, tur meklēt, kur tas termometrs tur ārā ir. Un ir cevišķi, ja ir apsnegusi telts šī, tad tas viss sniegs virsū tev vienkārši uzveļās. Bet super piedzīvojums, man patīk, labais. Sniedz viņš tā nepajokam. Usnīdzis bija jāte. Šitāda kārta sanāk, ko jātais roltončiks vaļā, ne? Esiet sveicināti, mani mīļie skatītāji. Jūs tik ļoti iemīļotā un super duper interesantajā dokumentālajā seriālā Impuls. Otrā sērija otrajai sezonai. Labu apetīti. Kāds viņš tāds sarkanīgs, eļļains tāds no paprikas nokrāsojies sarkans. Ir vēl viens jaunums. Vai redzat, ir apgaismojums jauns. Kamerai nopirkts ir pro super duper apgaismojums. Nav vairs jāturklāt telefons. Tas bija mūrgs, ka viņš vienkārši krītis negājus laiku iekšā. Labu apetīti! Garšīgs. Interesanti jauna garša. Bišķi sālīti vairāk vajag pēc manas galmas. Tā. Jo majonēzīte iespiest vispār būtu. Vajadzēja iespiest īstenībā majonēzi vēl. Bombačka. Nomazgājām. Gatavs nākamajai lietošanai. Vienkārši noslaukam vai nolaizam vai sunim iedodam nolaizīt, jā? Daudz drauz vēl kādu cepumiņš. Gribēs vēl kādu našķīti. Rokas sāk jau salt pamazām. Uzstādīšu otru kameru taimlapsītē. Varbūt bišķi palēkāšu, lai siltāks esmu. Un iešu gulēt. Tālāk jau tiekamies. Droši vien, kad teltī. Viss. Pīs! Thank you.
Velti! Esmu saģērbies atkal termotērpā, savā cepurītē, termozeķēs, sintētiskajās apenēs. Pukstens ir 1:05. Tā kā jālien iekšā ir, cepumiņas viss sapēd, viņi bija tik super garšīgi. Un otru kameru uzstādīja tā, ka var redzēt bišķiņu sāniņā telti, metamo nazīšu mērķi un koku galotnes tā tieši slīpi, kā es gribēju uz to pusīt. Gaismiņa šitā ir fantastiska, man patīk kamerai, vienkārši dievīga. Šis ir mazākais režīms, kur ir lielāks režīms. Vēl lielāks. Man liekas, ka šitā baiga apgaismojās seja pārāk traki. Te, protams, izskatās milzīgi telts, vai ne? Tāpēc, ka tas ir super plateņķis, super view uzlikts kamerai. Tie visnībā nav tāds, liekas, ka tāda normāla ģimenes telts, vai ne? Kā jālien iekšā ir. Nedrīkst zaudēt augstumu. Kā sniedziņš krakšķi apukšā zem matreča. Čura pudeli iekšā, somiņa elektronikas, protams, arī iekšā, telefons arī iekšā. Mums jāuzvāk cimdi, es nezinu, bet ne šie, kas bija ārā, kā būtu kļūda vilkt viņus. Bet nu viņi šitie ir sintētiskie, it kā jau viņi tajā guļamaisā arī nožūtu, bet nu mitrumu lieku nevajag iekšā, man ir speciāli cimdiņi paņemt tam nekur. Šitos es nopirku, lai skrietu ziemā. Šitie vēl siltāk pat tie, viņam tad odarīt iekšā. Flīsveidīgs tāds audumiņš iekšā, tāds mīgs. Ziņošu par notiekošo. Pagaidām ir -4.5 grādi ar visu. Peace! Nu, redzēs, vai tos cimdiņus vilkšu. Es vēl neesmu izdomājis. Es savas rokas, tad es vilkšu. Labu nakti, tiekamies jau vēlāk. Čau! Peace! Labrīt! Tā gan bija naksniņa. Pārsvarā visu nakti bija -4 grādi un ap 7 no rīta jau bija -5 grādi. Nebija -7, es nezinu, cik tagad ir apskatīšos. Neko man ir apledojis no elpas guļamais. Man bija epizodes, ka man bija augsti. Īšāk sakot, ap 1 es aizgāju gulēt un ap 3 es pamodos, ka man ir augsti. Paēdu, un pēc pusstundas atkal palika silti. Čuru pudelīti dīvainā kārtā man pat īsti nevajadzēja izmantot. Negribējās, bet es tik un tā tajā brīdī, tajos 2003, tomēr izspiedu kaut kādus 100 ml, beigi maz. Un palika silti. Un tad es vēl 3 stundas nogulēju, ap 7 pamodos un atkal bija augsti. Un tad jau bija -5 grādi. Un tad vienkārši bišķiņ pakustējos guļamaisā iekšā. Nu, šobrīd man ir silti. Rokas, kājas nesalst vispār. Pulkstens ir 9:09. Synchronicity, jā. Un ārā grādi ir... Ārā ir -4 grādi atkal. O, kā roka nosvilka ārā tur. Īsāk sakot ir tā, ka negribas līst ārā. Tas ir viens. Tā tas kamuflāšs uztais savu mikroklimatu arī, ka viņu uzliek virsū. Viņš tā kā bišķiņ piegriež visu to ventilāciju. Bez kamuflāša tā telts tāda ļoti gaisīga ir. Var just to atšķirību. Tā kā ar kamuflāšu ir bišķiņ siltāk laikam kaut kā tā. Tā kā man zvana telefons. Halo? Jā. Labi, paldies. Pieraksts pie ķirurga. Esiet sveicināti, mani mīļie skatītāji. Jūs tik ļoti iemīļotā un super duper interesantajā seriālā Impuls. Man ir uz darbu jāiet, ir jāceļās, jāvācās nost, bet nu ziemā ir šitā fiška ārā, tur galīgi negribas līst, te pat teltī izbāz roku ārā, viņi vienkārši atsalst, nu ne tā kā ārā atsalst, bet tā kā leduskapī ielikt, tāds sajūts uzreiz, ekstremitāte augsta. Tiekamies tā vēlāk. Peace!
Labrīt putniņi, labrīt sniedziņš, labrīt ledutiņš, kas man ir no Elpas uz sieniņām telts izveidojies. Labrīt, labrīt dārs! Paklājums super ērti. Nekur kondensāts, kas izveidojies uz ārējās sieniņas no elpošanas. Tad ir mana kameriņa. Labadzīt visu naktu nostāvējuši. Redzēs, kāda būs tēmapsīta. Fiksiņām jāvāc no stelts ir, jāpadzer fiksi kafija un jāmauc polārā baterija. Jāsasilda kamera, jānomaina bača, lai ir gatavi nākamai taimlapsītei. Tad pirkstē ātri atsalsta cieši, turot visus tos metāla priekšmetus. Tur, kur pagājušajā es biju mašīnas stāvēja, tur šodien mašīnas nav, bet tur tajā būdā tur dzīvo, tas džeks tur dzīvo viņā iekšā. Šatklā viņā bija iekšā. Es domāju, apmēram pēc stundas es kaut kur būšu jau novācies nost. Ļoti dīvaini. Bet es neredzu, ka viņam tur būtu kaut kāds skurstenis, kaut kāda apkura, kaut kas tam līdzīgs. Tur arī elektrības nav. Kā viņš tur? Bet nu viņš tajā no rīta tāds atver duris, uzlēja ārā kaut kādas paiņas, izskatās pēc šķurām kaut kādām. Sanāk reāli blakus pie savām durīm vienkārši nolaist ar mīzeļiem. Tā ir normāli. Nu, come on, kas nevar aiziet tālāk, viņas izliet kaut kur. Bet kā viņš tur izdzīvo, es nezināju, bet arī kaut kas guļamais uz guļ. Bet tagad izskatās saģērbies uz darbu, tā kā aizvienām tāda zolīga. Nu, normāli. Kameru siltumiņā iebāzīšu. Bet tāda sajūta, ka tur ir sasalusi tā kafija iekšā. Nu, viņš stāvē reāli štāte guļus uz sniega. Minus 4, minus 5 grādi visu nakti. Ļoti interesanti, kas te būs sanācis. Vai nē? Dūmo. Viss kārtībā. Dūmo. Jādzer uzreiz, jo termos metode. Diemžēl nav domāta ilgai baudīšanai. Es domāju, es te pat arī varu, tāpat kā vakar nakti pie telts, ar jums dalījos savās domās, tā sēžot uz šī paša pada. Var arī šodienas rezumējumu. Tātad šodienas rezumējums. Baigi labi, ka paņēmu līdzi skrūves, nevis parastos mietiņus. Es nedabūtu mietiņus šeit iekšā. Skrūves ir labs variants. Bet tur vajag izdomāt kaut ko ar to atslēgu, lai viņi var normāli ieskrūvēt, jo pagrūti ir, ka tā atslēga tu uzmauc viņu cauri izkrītas. Lai vien to augstpusīt jāiztais, vai arī vienkārši ir. Tas ir bišķi smagāk, bet būtu miljonas reižu ērtāk, ja tomēr ņemt tirkšķi līdzi ar muciņu uzliec un gatavs. Tas ir viens. Otrs. Bez kamuflāžas telts ir jūtami gaisīgāka, tāda augstāka, teiksim. Jo te jau nekā nav, te visi vaļā, rekur, tur tīkliņš ir uzreiz iekšā. Ideāla temperatūra līdz ērtu. Kamuflāžs iet pāri, un viņš šeit rada tādu arī tā kā, teiksim, tā kā aizkariņu līdz zemei. Man ar kamuflāžu labāk bišķiņ patīk, tā telts tāda mikroklimatiņš ziemē arī labāk. Vispār kamuflāžu labāk patīk kamuflāžu, viņa tā neizceļās. Bet šitā zaļā, protams, man arī patīk, nu tā stilistiski, viņa tāda stilīga, tāda militārā uzreiz. Tad zaļā. Nu, abi labi varianti, foršs pamainīt, tas ir galvenais. Labi, tālāk guļamais. Viņš tur minus 5 grādus redzu tur, bet man sala arī pie minus 4. Man liekas, man pagājušais arī bija pie minus 3, ka man sala kaut kādos brīžos. Bet tas ir tad, kad ir vielmaiņa apstājās un nekustība ir vairākas stundas. Bet es nezinu, kā būtu pie tiem super duper krutajiem guļamaisiem. 700 eiro tur domāt līdz minus 40, minus 30. Varbūt viņos arī šajos grādos būtu vienkārši karsti. Iespējams, es nezinu. Bet arī nekustība. Bet esmu ievērojis. 3-4 stundas ir tas mīklis, kad ir akala augsti paliek. Tur vai nu vielmaiņa apstājās, vai nu čurāt vajag, vai ko. Bet dīvainā kārtā šī pirmā reize, ka man teltojot, cik es atceros, ja? Vismaz šajā seriālā noteikti, ka man negribas čurāt naktī. Dīvaini. Ja būtu laineris iekšā, būtu tas viso komfortablāk. Un tā jau būtu arī pareizi darīt. Tā es nākotnē droši vien arī darīšu, ka pie minus 5 šitādi grādi es jau droši vien, kad uzreiz vienkārši likšu laineri iekšā un drošībai turēšu arī to otro kārtu termotāru. Nu nezinu, tas vēl viss ir jāizmēģina, tas viss ir eksperimentāli. Tad jau redzies. Tas bija biezumi.
Vēl pie rezumējuma es varu pateikt, baigi svarīgs ir tas mirklis sākumā, kad tu atbrauc, ja tu esi sasvīdis, tad sākās salšana. Man reāli atcela rokas un kājas. Jau viss likās, ka es nevarēšu, man tu tā atcels, ka man pirksts nokritīs nost. Kaut gan nav nekāda baigie grādi, kā mīnus 4 tikai, bet ļoti palīdzēja baskāja zābaki, jo viņam iekšā ir daudz vietas, kur pirksts izkustināt. Un es laikšu tā tiek uztināja pirsts, tās spiedu pret zemi, tā te visādi mīņājos, staigāja apkārt un uzsilu. Man uzkārši tā, ka man pilnīgi karsti palika tajos zābakos. Arī rokas uzsilu. Man bija tas brīdis, ka man likās, ka kas temperatūra palikusi ārā, atkal kaut kādi plus viens, kaut kas tāds, kāpēc tik silti man ir jākustās. Tas ir tas, ko es gribēju teikt. Nedrīkst ļaut sev salti, kā salstā kaut kas jādara. Ja es gribu gatavot ēst šādos grādos, man vajag to citu deglu nopirkt, jo izrādās gāze pārvēršas par šķidrumu šādās temperatūrās. Diezgan grūti kaut ko uztaisīt, tāpēc es ņemu to termos arī līdzi. Tas arī... Protams, ir variants, ka var to gāzes balonu ielikt citā traukā, kurā ir ūdens. Tas ūdens ir siltāks nekā tas gaisa mīnus, un viņš uzsilda to balonu, un tad it kā tu var kaut ko tur arī uzsildīt, uztaisīt tēst. Bet tas nozīmē, ka man ir ūdens jāstaipa līdzi, kaut kāds vēl viens trauks, un čakars izklausās. Un tas nestrādā visos grādos, baigi labi. Es labāk nopirkt normālu degli. Un tas deglis atšķirās ar parasto, ka viņam tā gāze truba. Viens posms ir no misiņa, un viņš ir izlocīts cauri liesmai, un tikai tād iet uz degli, jā. Nu, tad izstāstīšu šobrīd, un tas, piemēram, tas ir gāzes balons, tad tas deglis augšā. Tā gāze pārvēršās par šķidrumu, visu tur tikai ūdens iekšā, kad viņa atais vaļā, tur pats spiediena nav. Tā ir ziemas sistēmā ir tā, ka to balonu tur otrādi, tad ar šķidrums viss tur ir tā kā ūdens, viņš iet tev caur leju projām. Tad, kad caurulīte ir, un tad ir tas deglis. Tam deglim ir viens posms no misiņa uztaisīts. Tas šķidrums iet cauri, viņu uzsild, viņš pārvēršas pa gāzi, veidojas spiediens, hops, un viņš iet uz liesmu. Un tur ideja tāda, ka tu atver vaļā, viņa sākumā piededzini, jo viņš būs šķidrs, viņš tikai šķidrums ir tev uzmanīgi jābūt, jo viņš var gadīties, ka visur notašķās apkārt, izdeg. Uzsilst, un tad tā pārvēršās pa zilu liesmu un visi kārtībā. Tā kā tāda sistēma viņa jānopērk. Tā kā līdz tam es lietošu termosu. No termosu šitādiem variantam, kad uz nakti atbrauc un no rīta iedzert, ir okei. No, tā kā tāda rezumējuma. Labi, ka paņēmu skrūves līdzi. Perfekti. Labi, ka paņēmu rezerves hūdiju līdzi. Trešais labi, kad es atdzīvināju sevi ar kustībām. Bez kamuflāžas ir okei. Veku pat mīnus 5 grādos ar šito telti var. Bet man patīk labāk ar kamuflāžu, jo kamuflāža uztaisa mikroklimatu. Super ir, ka ir šitais te. Super ērti. Uz viņu var sēdēt. Bet sastāv lieta ir baigi labi, kad ir kamerai tagad ir apgaismojums. Super vienkārši. Nu, pavisam cita filmēšana. Ne tikai filmēšana, es vēl to apgaismojumu tu vien brīdi vienkārši izmantoju kā savas kempinga vietas apgaismojumu. Tālāk tripods, ideāli. Guļamaisā tik un tā var būt augsti, pat ja viņam reitings ir mīnus 15 vai cik viņam tur mīnus 12, lai jūk. Arī pie 4 grādiem mīnusā var būt augsti. Tas ir dēļ vielmaiņas un nekustības. Tāpēc tā, labi. Tad jājauc nostelt un tiekamies vēlāk. Peace! Gribēju parādīt, tomēr arī ziemā šitam ir nozīme slānītiem apakšā, ko liek. Re, ko var redzēt, apgriežam otru pusi, un re, kur kondensāts ir izveidojies uz ārpusi grīdai, ne jau iekšpusē. Re, ko var redzēt smuki. Ok, ja man nebūtu šitais te, tad tas kondensāts būtu iekšpusē visdrīzāk telts. Ja? Tā kā Tyvek arī jālieto ir ziemā, tas točna. Ir baigi ērti, ja var somu kaut kur pakarināt šitā augšā, lai nav jāliek sniegā. Ja varēju kaut kādu vēl materiālu, ko Tyveku vest līdzi, ko izklāju zemes. Principā tas arī labs variants. Bet tā, ka pie dabas brauc vajag striķi līdzi un vēlams karabīnīt mazo kaut kādu. Var arī bez karabīnas, bet karabīna būtu daudz ērtāk. Reizot šitā te čiks piekabīnu, visu salikt iekšā. Un vēl kas ir pa fenomenu. Atpakaļ braucot, es nevaru somu sapakot tik cieši, kā šurpat braucot. Tas arī pagājušais bija.
Man tā soma ir vienkārši tagad vārbās tā, kas nekā nepaistaisīt varu. Mājās var kārtīgāk visur sapresēt, tur salikt, bet tā kā ārā ir augs, tikai atrāk sabāsto sērijas. Nadī, ir pienākusi noslēguma daļa jūs iemīļotiem seriālam Impulss. Tad jau tiekamies nākamajā sērijā. Viss bīs! Tā pati iesala, ar visu eļļu salieto. Un tā atslēga no vakardienas tāda salocīta jau savījusies. A, nē, bija labāk daudz. We'll be right back.